Es droši apņemos apgalvot, ka pēdējos 20 gados ir radīta viena ļoti stipra, ar labu nākotnes perspektīvu valsts sistēma. Tas ir valsts ieņēmuma dienests. Viņu klienti ir acīm redzot tomēr visplašākā Latvijas sabiedrības daļa. Tie ir nodokļu maksātāji. Var pieņemt labus likumus, var daudz runāt, bet ja nebūs labas iestādes, kas šos te likumus pilda, kas iekasē nodokļus, kas vienmēr pasaulē bijis ļoti jūtīgs jautājums, tad mums nebūs ne valsts aizsardzības, ne izglītības, ne veselības, ne arī daudz kā pārējā, ko finansē no valsts budžeta. Tas man šķiet ir labi izdevies. Arī šī pārvākšanās skaidrs, ka daudzos cilvēkos izraisa nevisai patīkams emocijas. Bet es ceru, ka šis nams ar laiku tiks apdzīvots un ka tiem, kam viņš ir tiešām celts nodokļu maksātājiem, ka viņi šeit jutīsies labi un skatoties, ka te sevišķi daudz autostāvietu nav, acīm redzot, vits pratīs tā strādāt, lai pamatā šis nams nebūtu jāapmeklē. ...1993. Gadā, 25. novembrī, notiek traģēdija, kuras postu un apmērus vēl neviens nenojauš. Uz skatuves parādās vidi, kas atšifrējumā nozīmē valsts ieņēmumu dienests. No šī brīža arī klātesošos brīdīmu. Pieskatiet kabatas un makus, jo vidi var jums iebraukt bez ceremonijām kabatā. Un es nešaubos, ka jau šīs akcijas laikā viņš to paspēs izdarīt. Lasīts, ka pats Satans mīl parādīties gaismas eņģeļa veidolā. Arī jaunizveidotā iestāde sevi pieteica visai skaisti. Svinīgā ceremonijā atklāta jaunuzceltā valsts ieņēmuma dienesta ēka, taču ironiskā kārtā daudzstāvu biroju un nodokļu iekasētājiem šeit bijis iespējams uzcelt vienu pateicoties miljonam toreiz vēl latu, kas samaksāts kukuļos. Valsts ieņēmuma dienesta ēkas projekts ir viens no piemēriem, kad valsts kļūst par ķīlnieci savulaik neizdevīgi noslēgtam līgumam. Ar valsts himnu un kamolā satinot lielvārdus jostu tika atklāta valsts ieņēmuma dienesta ēka. Pagaidām tikai daļa darbinieku pagūvuši iekārtoties te 40 tūkstošus kvadrātmetru plašajās telpās. Biroja būvniecība izmaksā apmēram 55 miljonus eiro. Tā celtniecība pavadīja plaši skandāli. Zeme, uz kuras slējas šobrīd jaunā valsts ieņēmuma dienesta ēka, savulaik piederēja bijušajam valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora vietnieka Vladimira Vaškeviča toreiz vēl šķirtījai sievai Inārai Vilkastei. Viņa savulaik šo zemi pārdeva par 45 miljoniem eiro kādam uzņēmumam, kas bija saistīts ar pretrunīgi vērtētu Krievijas miljardieri. Ar šo zemi meža parkā saistīta arī centrālā epizode tā dēvētajā Rīgas domas amatpersonu kukuļošanas lietā. Valsts apsūdzība uzskata, ka Vilkas devas kukuli apmaiņā pret izmaiņām teritorijas zonējumā, kas ļauj šeit celt augstas mājas. Savukārt projektu īstenoja bijušā Rīgas mēra Gundara Bojāra vadīts uzņēmums. Līgums savulaik bija noslēgts tik neizdevīgs, ka pat tā laušana nestu valstī miljoniem eiro zaudējumus. Piemēram, būtu jāsadz firmas 30 gadu garumā negūtā iespējamā peļņa. Mēs pāris 10 miljonus būtu maksājuši investoriem par to, ka mēs esam lauzuši. Un to lieliski zināja tā laika politiķi. Ministri, ko viņi parakstīja, kāpēc viņam bija jāparak šādu līgumu, no kur nevar iziet nekādā ārā, principā. Un tā ir tā lieta, un tagad jau tas ir pa vēltu. Ja cilvēki saprot, kā laužās apkaļ politikā, viņš domā par tādiem pašiem projektiem nākotnē.
Taču projekta attīstītāji neatklāja, kā viņiem izdevies pierunāt tālaik politiķus, premjeru Aigaru Kalvīti un finanšu ministru Oskaru Spurdziņu noslēgt valstī neizdevīgo līgumu. Manā laikā mēs piekritām valsts puses aicinājumu sakārtot līgumu, un jau pirms mājas būvniecības vienojamies par līguma nosacījumiem, kādi viņi būs, un viņi, es esmu ļoti par to, kad viņi ir tādi arī izpildīti šodien. Toreiz vienojās par nomas maksu nākamajiem 30 gadiem – 13,30 eiro par kvadrātmetru. Tas nozīmē, ka gadā līdšanējo 3 miljonu vietā, ko dienas maksāja par tās rīcībā esošajām telpām, turpmāk būs jāšķirs no divreiz lielākas summas – 6,4 miljoniem eiro. Atbildīgās amatpersonas to skaidro ar ēkas specifiskajām prasībām. Telpas esot īpaši pielāgotas darbam ar valsts noslēpumu saturošu informāciju, laboratorijas aprīkojumu un nepieciešamajiem tehnoloģiskajiem risinājumiem. Man ļoti gribētos, ka nu neietu tās negācijas līdzi. Es saprotu, ka tas ir sabojāt vida tēlu ir ļoti vienkārši, bet viņu pēc tam, teiksim, atcīnīt atpakaļ, tas ir ļoti garš, teiksim, tas process. Taču valsts ieņēmuma dienas tēkas būvniecība nav vienīgais daudz miljonu projekts, kur tieši valsts nokļūt ķīlnieku lomā. Līdzīgi savulaik bijis ar doto galvojumu Liepājas metalurga aizņēmumam, kā arī ar Inčukalns ārskābā gudrona dīķu attīrīšanu. Oficiālā valsts ieņēmuma dienas informācija. Citēju. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas tika izveidotas divas organizācijas, kuru uzdevums bija ieņēmumu iekasēšana. Pirmā – valsts finanses inspekcija, kas atbildēja par nodokļu iekasēšanu. Otrā – muitas departaments, kas atbildēja par muitas nodevām un nodokļiem par starptautisko tirdzniecību. Par valsts ieņēmuma dienas dibināšanas brīdi var uzskatīt 1993. gada 25. novembrī, kad stājās spēkā likums par valsts ieņēmumu dienestu. Šis likums un nepieciešamība uzlabot ieņēmumu iekasēšanu un ekonomēt administratīvās izmaksas bija par pamatu tam, ka divas minētās organizācijas tika apvienotas, izveidojot vidi, kas ir tieši pateles finanšu ministrijai. Un lūk, es izlasīšu oficiāli internetā pieejamos galvenos vidi izveides mērķus. Un vidi jums šķitis smieklīgi. Bet viņi nebija smieklīgi, bet šodien viņi ir smieklīgi. Pirmais – panākt taisnīgākas nodokļu sistēmas izveidi. Mēs zinām, Latvijā tiek tīšprāt veikts terors pret maziem uzņēmumiem un lobēti lielie uzņēmumi. Mīļie draugi, Latvijas pilsoņi un valsts ieņēmuma dienas. Vispirms sākšu ar paskaidrojumu par Kinfildu diviem sijā, lai visiem ir skaidra tā bilde. Šobrīd visi runā par vienu mistisku sijā, lai gan ir divi dažādi sijā. Pirmais tika dibināts pirmo reizi, kad es atvēru Kinfildu turņu ielā Vecrīgā. Tas bija sijā Kinfildu ar mikro uzņēmumu nodokli. Tajā laikā bija reģistrēti visi 5 darbinieki ēdējas sistēmā. Tur bija līdzīgs stāsts ar neplānotām investīcijām un nepieciešamību paplašināties. Jo es iesāku to vietu kā kafēnīcu, bet cilvēku pieprasījums prasīja paplašināt ēdienkārti, kas ietver daudz izmaksas. Bet fakts ir tas, ka 6. jūnijā jau toreiz vidi nobuķēja kontu bez brīdināšanas par aptuveni 4000 nodokļu parādu. Es uzreiz zvanīju vidam un jautāju, ko var lietas labā darīt. Man atbildēja, samaksājiet kā variet, no privātās naudas var arī slēdēt ciet. Jūnija vidū tur darbība arī beidzās. Tikai vēlāk caur apkārtojo cilvēku iedrošinājumiem es izlēmu mēģināt vēlreiz un tika nodibināt sijā KF kafiju ar pilno nodokli. Un tas ir pilnīgi cits sijā. Oktobrī tika sāka darbība Barona ielā. Šeit bijām līdz pat 14 darbiniekiem, un visi bija reģistrēti ēdējas sistēmā. Tad nu pievēršamies valsts ieņēmuma dienesta apgalvojumiem, kā viss esot noticis, bet kuru apgalvojumu nav patiesi. Kontu arests gan neesot sekojis, jo vispirms sastādīts parāda atmaksas grafiks. Mēs iedevām pagarinājumu uz 3 gadiem. Tātad faktiski nekāda pamata, un tas notika jau martā, tātad nekāda pamata tagad mājā teikt, ka nav bijis pretīmnākšana. Pretīmnākšana bija. Kāda bija patiesā situācija? Kad redzēju, ka nevarējām nomaksāt visus tekošos nodokļus, zvanīju jau janvāra beigās uz vidi jautāt, ko darīt, uz ko man atbildēja, lai es ēdēju sistēmā rakstu šo jautājumu. To darīju, tas bija 4. februārs. Labdien! Mēs esam jauns sijā un uzsākot pirmos 4 mēnešu darbību, ar visām uzsākšanas izmaksām, diemžēl mums sakrājies ir nodokļu parāds, kuru vēlamies noteikti nomaksāt, jo cenšamies visu darīt oficiāli.
bet uz sitienu visu nodokļu parādu nevaram nomaksāt. Tāpēc vēlamies lūgt dot iespēju pēc grafika nomaksāt visu. Vai ir tāda iespēja? Ar cieņu, Kristīna. Nekāda reakcija un atbildi nesapoja. Pēc tam vēlreiz zvanīju un jautāju, kad varu gaidīt atbildi, uz ko man atbildēja, ka gan jau man tur vienkārši jāgaida. Tātad es biju jau janvārī sākusi celt šo jautājumu, nevis tikai martā, bet bez atbildes uz manu jautājumu. Interesanti, ka pēc vidu vadītāja apgalvo šādu. Kontu arests gan neesot sekojis, jo vispirms sastādīts parāda atmaksas grafiks. Es iedevām pagarinājumus 3 gadiem. Konta arests gan neesot sekojis, vispirms sastādīts parāda atmaksas grafiks, saka Jaunzeme. Nekāds grafiks netika sastādīts, tā nav patiesība. Kā tad bija patiesībā? 19. februārī man EDS pienāk lēmums par piedziņu un kontu bločēšanu, kas momentāli arī tika izdarīts. Te būs foto. Dažas minūtes vēlāk sekoja mana vēstule. Labdien! Kāpēc jūs bez brīdinājuma jau šo piedziņu veicat? Mēs jums sūtījām divreiz vēstuli par nodokļu brīvprātīgu atmaksu lūgumu. Neviena vēstule netika atbildēta. Kā arī veicam regulāru iemaksu vismaz par daļām, jo tiešām vēlamies maksāt visu. Lūdzu uzvaniet, lai varam vienoties par grafiku, jo vēlamies būt godīgi nodokļu maksātāju pilsoņi. Kristīna un telefona numurs. Uz šo vēstuli tā arī atbildi nesaņēma. Tad sekoja mani zvani un cīņa par iespēju sarunāt tikšanos ar kādu atbildīgu personu, lai risinātu situāciju. Paralēli bloķētam kontam, līdz ar jūtam mazāk viesu plūsmu un ienākumiem, bija darbiniekam jāizmaksā algas. 4. martā mēs saņēmām aizliegumu veikt skaidrs naudas darījumus. Tas bija papildus trieciens. Joprojām cīnījos, lai izdzīvojam to mēnesi, jo pārtika ir jāpērk, īres samaksu arī jau kavējām, kuru pa daļām mēģināja maksāt, lai mums vismaz elektrība nenoslēdz un nelauž līgumu. Cīņa bija smaga. No katras dienas ienākumiem bija jāizdara izvēle, kam šodien samaksāt, lai mēs visu neapstādinātu. Tad vēl negaidot ierodas VIP 3 darbinieces, izņem visu skaidro naudu no kases. Dažas dienas vēlāk, 7. marts. Viena no Kinfilda darbniecēm esot šokā par notiekušo, nosūtīja ziņu kādai viņai paziņai, kura ir darbniece vidā. Ar lūgumu, lai varot apstīties, kas notiek no vidu puses pret Kinfilda uzņēmumu. Atbilde bija sekojoša. Izskatās tiešām traki. Manuprāt, nepamatoti asa vidu rīcība pret mazu uzņēmumu. Piedziņa pēdējā laikā rīkojas ļoti agresīvi, bet vadība to atbalsta. Tur es nespēju neko ietekmēt. Es iesaku pieteikties uz tikšanos pie datu spēlēkās. Viņai padoda gan piedziņa, gan PVN ticamības, uzrakstot īsi par tēmu uz vid@vidgov.lv. Piesakiet, ka ļoti steidzam, jo ar vid rokām tiek iznīcināts uzņēmums, ka nav pamatojums, kāpēc vid atsaka labprātīgo sadalīšanu termiņos. Es momentāni to arī izdarīju. Aizrakstīju ēpastu, pēc kāda laika saņēmu zvanu, ka varu pieteikt tikšanās termiņu. Tikšanās tika sarunāta 15. martā, bet īsi pirms tam vid darbinieci zvanīja un to pārcēla uz 18. martā. Tikmēr cīņa bija par izdzīvošanu vēl smagāka. Viesu skaits katrā dienā šajā mēnesī samazinājās, jo daudzas neapmierināja fakts, ka nevaram ar kartēm maksāt. Pēc šīs otrās tikšanās reizes 18. martā izcīnīja iespēju saņemt tomēr grafiku. 25. marts, kas ir 35 dienas pagājuši kopš konta bloķēšanas, saņēmām beidzot grafiku. Atgādināšu Ievas Jaunzemes iepriekš apgalvoto. Konta arests gan neesot sekojis vispirms sastādīts parāda atmaksas grafiks. Vai tiešām? Kontu arests gan neesot sekojis, jo vispirms sastādīts parāda atmaksas grafiks. Es iedevām pagarinājumu uz 3 gadiem. Kinfilda ir iznīcināts. 14 darbinieki ir zaudējuši savu darbu. Ko valsts no tā ir ieguvusi? Par taisnīgāku nodokļu sistēmu mēs nevaram runāt. Otrais. Uzlabot sadarbību ar nodokļu maksātājiem. No sadarbība ir tāda, ka viss var jebkurā brīdī ielīst jūs bankas kontā bez atļaujas, bez nekā un viņu iztīrīt. Es personīgi to esmu piedzīvojis. Es protestēju pret korupciju, mantkārības zagšanu un iedzīvotāju pret viņiem veikto genocīdu. Pret to es protestēju. Pamudināja mūsu valsts, jo faktiski viņi ir spērusi no tādu bezprecedenta soli, atstājusi mani bez eksistences līdzekļiem.
Tādēļ pagaidām mēs te plānojam mitināties protestējo teltī, bet ja valstī izdosies īstenot schēmu, tad droši vien, ka man arī īstenībā nebūs vairs māja, kur atgriezties. Gribu pievērst sabiedrības uzmanību tām, ka valsts ir uzsākusi nepieteiktu karu pret tautu. Faktiski šis karš jau ilgst diezgan ilgi. Rezultāts mēs ļoti labi redzam. Cilvēki pamet Latviju, viņi skums pēc Latvijas, grib atgriezties, bet nevar. Nevar tieši valsts īstenotās politikas dēļ. Būtībā tiek veikts genocīds. Grib mēģināt vismaz kaut kā cilvēkus pamodināt, vērst uzmanības to, ka mēs izzūdam un mēs drīz izzudīsim vēsturē, ja neko nemainīsim. Es tajā brīdī ārzemēs, kad konstatēju, ka nav naudas. Tad es sazinājos ar banku, lai noskaidrotu, kur ir problēma. Sākumā viņi bija arestēti šī naudiņa. Banka man atbildēja, ka tas ir valsts kase, bet reāli tas nozīmējot, ka vid. Tad es mēģināju sazināties ar vid, uzrakstīju viņiem elektronisko vēstuli, ka es esmu nonācis neapskaužamā situācijā. Es atrodos 3000 vairāk kā 3000 km no mājām, sešā valstī, un pēkšņi maniem naudas līdzekļiem uzliks arests. Un atbildes no vidi nesagaidīju, bet toties nākošā brīdī, kad es caur e-banku atvēru savu rēķinu, naudas tur vairs nebija. Ir tāds paradoksāla situācija, kā valsts rada likumus, kuri cilvēkiem, pilsoņiem rada neciešamas dzīves apstākļus, un tad rada citus likumus, kas aizliedz šiem pilsoņiem brīvi protestēt. Šī gadījumā es tā kā esmu viens pats, tad es varu šeit piketēt, bet man jau ir, esmu brīdināts, ka ja es neaizvākšu telt, tad man tiks piemēros naudas sots, kas ir faktiski kurios, ņemot vērā, ka valsts jau visu naudu man ir atņēmusi, un man jau ir kaklā tiesa izpildītāji, un tā tālāk. Tas ir tas, kā valsts risina problēmas. Man neapmierinātība ar valsts īstenoto genocīdu jau bija sen, bet, teiksim, impulsu šai akcijai deva tieši pēdējais atgadījums, kad valsts ieņēmuma dienas iztīrīja, gandrīz iztīrīja manu bankas kontu, noņemot tur naudu, kura bija atlikta dzīvošanai, manā nepilngadīgā dēla uzturlīdzekļiem un visām pārējām vajadzībām. Ņemot vērā, ka es algotu darbu nestrādāju, man ir otrās grupas invaliditātes, esmu pārslimojis vēzi un daudz citas smagas slimības, var atstāt bez iztikas līdzekļiem. Man bija naudiņa nolikt, lai izdzīvot, es pārdevu īpašums. Es noliku naudiņu, noslēdzu ar banku līgumu par automatisko pārskaitījumu savu dēlu uztur līdzekļiem, kuri bija vairāk, šī summa bija vairāk kā pietiekoši līdz pat viņu pilngadības sasniegšanai. Un viss man šo naudu savāc, atstājot man bez eksistences līdzekļiem. Plus tam šī vēlnišķīgā schēma paredz pilnīgu cilvēku iznīcināšanu. Tātad tagad, kad šīs naudas vairs kontā nav, manā vietā dēlam uzturlīdzekļus pārskaita uzturlīdzekļu garantijas fonds. Vienlaicīgi iesniedzot pieprasījumu tiesu izpildītājiem, mani īpašumi jau ir aristēti, transporta līdzekļus es vēl pagaidām varu lietot. Bet jau tehnisko apskati es nevarēšu iziet, tāpat es pārdot tos vairs nevaru, un tā tālāk. Tā ir tādā mākslīga dzīšana cilvēku būtībā izputināšana. Nepalikt vienaldzīgiem, cīnīties par savām tiesībām, par dzīvi Latvijā. Vienaldzīgi nenoraudzīties, kā mēs pamazām, faktiski ne pamazām nenovēršam, un diezgan pat strauji aizējam nebūtībā, un es tiešām negribētu, ka Latvijas zeme, valsts kļūtu tikai vēstures grāmatās atrodama. Un novēlu katram būt atbildīgam par šo būt pilsoniski aktīvam, un katram dot savu artavu.
Trešais – veidot sabiedrisko domu par nodokļu nomaksas nepieciešamību. Es domāju, ka par to mēs nestrīdāmies, protams, ka nodokļi ir vajadzīgi un jāmaksā, bet jautājums, tad cik lielā apmērā, vai tie ir 5, 10, 20%, vai tas ir tā kā šodien Latvijā 75-80% no strādājošu ienākumu cilvēku ienākumiem viņš atdod nodokļos. Un slēptos nodokļos ir pieskaitīti, tad ir vēl vairāk. Provizoriski aptreķini liecina, ka pat līdz 90%. Nabadzība un ienākuma nevienlīdzība nav sveša arī daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Latvijā trūcīgas personas statusā pat labam ir 120 tūkstošiem 7% iedzīvotāji. Taču dažkārt vēl trūcīgāk par trūcīgajiem ir cilvēki, kuri strādā, maksā nodokļus, bet pēc tam, kad samaksātu visu obligātie maksājumi, attops ar dažiem latiem kabatā. Kā iztikt un pabarot bērnus, ja nepienākas negarantētā iztikas minimuma, ne citi pabalsti? Savu ienākumu cilvēks atdod nodokļos. Faktiski viņš neatdod, viņam viņus atņem. Jo kurš no mums tīšprāt pazemināt savas dzīves līmeni, kurš no mums atraut kaut ko saviem bērniem, lai samaksātu vidam, lai apmaksātu viņu dzīves? Viņi tur seš, kā pie kāda parasta saimā, garlaiz dzer šampāniet un viņi strādā. Un viņi, šie parazīti, viņi dzīvo, viņi mūsu noalgoti, bet viņi uzvedās kā kungi, viņi ir kalpi, bet mēs viņus noalgojam. Bet viņi uz mums noskatās no augšas. Gan pienāks laiks. Piektais – samazināt birokrātisko procesu procedūras. Sestais – jā, tagad tiešām ir samazināts, es pats zinu. Cilvēku aptīrīt var otrādi, ļoti ātri. Ir pat jau publicēts projekts cilvēkus apturēt automašīnas uz ceļiem un ielām un pārbaudīt skaidrs naudas esamību un skaidrs naudas apjoma esamību. Sestais – samazināt administratīvos izdevumus. Nu, es domāju, tas ir īpaši smieklīgi, jo, kā mēs redzīsim tālāk, realitāte atšķirās no šiem mērķiem, bet faktiski viņi ir pilnīgi pretēji. Vidu darbības un attīstības laikā rakstīts ir īstenot daudz apjomīgi attīstības projekti. Lai arī vidu apjomveids un attīstības procesi nepārtraukts, jāuzsver, ka no sākotnēji birokrātiskās sadrumstalotas un hierarhiskas organizācijas vidu pakāpeniski ir kļuvis par mūsdienīgu un klientorientētu publiskās pārvaldes iestādi. Nu, cik tā ir klientorientēta? Pēdējās, protams, daudzi no mums jau ir izbaudījuši savas ādas. Kā es teicu, arī es esmu, un jau divas reizes savā mūžā. Pirmo reizi, tas bija īsi pēc tam, kad vidi tika nodibināts, es biju mazais uzņēmējs, toreiz bija tāda uzņēmējdarbības forma kā individuālais uzņēmums. Un individuālais uzņēmums atšķīrās no SIA ar to, ka viņš bija atbildīgs personiski par visiem saviem, atbildēja ar visu, kas ar visiem saviem līdzekļiem, ar visu, kas viņam pieder, par savu darbību. Es tajā laikā neko sliktu nesaskatīju tajā. Es uzskatīju, ka katram ir jāatbildi par savu darbību, ar visu, kas tam ir. Viņam jābūt godīgām uzņēmēju darbībā, un tur nekāda riska nav. Bet es neparedzēju vienu. Es neparedzēju, ka valsts to varēs izmantot pret mani. Un man uznāca sureiz, uzsūtīja auditu mājām uzņēmumam. Audits atrata grāmatvedībā kļūdes. Un tad man ilgi un ilgi vadāja pa vida kabinetiem. Un tā arī pateica darbinieci, visi jau maksā. Es klusībā lūdzu Dievu, tik man neuzliktu sodu vairāk par 50 latiem. Toreiz Latvijai vēl bija sava nauda, lati. Tā bija liela nauda. Par 50 latiem faktiski mēnesi varēja izdzīvot. Man bija jau kapupli ģimene, mēs bijām pārvākušies no pilsētas uz laukiem. Un cīnījāmies, skolāmies, kā mācējām. Bet tad
Jā, teica vidi inspektori, teica, jā, var redzēt, ka jūs gaiši strādājat, ka jūs tiešām centos godīgi strādāt. Un tad kādreiz viņa man paaicināja kārtējo reizi un teica, ziniet, nu, man jums jāsaka, ka jums ir uzreikins. Es saku, nu jā, es jau arī biju reikinājis, es domāju, kad tik nebūtu vairāk kā 50 lati, jo man bija kādi 5 tikai kabatā. Un tad viņi man paziņoja summu gandrīz 3000. Tad, kad viņi man to paziņoja, es nesapratu, viņa joko vai varbūt viņa ir jukusi. Tas bija vairāk nekā man gada ienākums. Un toreiz man ir acīms. Slīdēja ainas. Es domāju, ko es teikšu saviem bērniem? Ko es viņiem došu ēst? Mēs nevarēsim nekur aizbraukt. Un es pirmo reizi saskāros ar to, ka daži cilvēki iespējams pat nav cilvēki. Viņi nesaista savu darbu un savus lēmumus ar sakām, ko šie lēmumi izraisa. Viņiem tie tikai cipariņi var būt. Bet tas ir terors. Faktiski tas ir ar ekonomiskiem līdzekļiem slepkavot cilvēkus. Un atņemt, es saprotu, ka cilvēkam ir vienalga, ja viņam ir 100 miljonu, un viņam pat pusi atņemt. Un viņa dzīvē nekas nemainīsies. Bet ja cilvēks dzīvo no algas līdz algai, vai arī no ienākuma līdz ienākumam, un viņu aptīra, ka tā ir nelietība. Un vits no sākotnēji, paredzētiem mērķiem, skaisti noformulētiem, atbalstāmiem mērķiem, kļuva par zemisku genocīda instrumentu. Daudz noteikti ir dzirdējuši, kas ir plaši izskanējis sociālos tīklos, protams, kā sabiedriskos medijos, kuri pūš zirpļu burbuļus, tas nebija nekur atrodams. Bet sociālos tīklos bija stāsts par Kinfield, īpašnieces bēdām un nedienām ar vidu. Vidmērķiecīgi posta mazo uzņēmēju darbības vidi un veids teroru pret iedzīvotājiem. Kā viņi attīstījušies? Nu daudzi jau zina par slavenajām vide durvīm. Daudzi zina to stāstu par to ēku, galveno ofisu. Un ka jau 2,5 gadus pēc ēkas nodošanas eksploatācijā viņiem bija jāpārbūvē ieejas durvis, kuras izmaksāja ne vairāk, ne mazāk, kā 101 580 eiro. Pēdējā laikā lielas summas tiek atvēlētas uzlabojumiem valsts ieņēmumu dienesta galvenajai ēkai Talējas ielā, kuru izmanto tikai nedaudz vairāk kā 2 gadus un kuras būvniecībā ieguldīti 55 miljoni eiro. Ēkas pārvaldītāja valsts akciju sabiedrībā valsts nekustamie īpašumi 68 737 eiro, kas atrasti iekšējās rezervēs, plāno tērēt sietam, ko novietos uz jumta, lai putni nenestu prom oļus. Oļi tur uzbērti, lai ruberoīda segumu pasargātu no saules sariem, taču vārnas pasākušas apaļos akmeņus iznēsāt un mest lejā, kas ir bīstami garām gājējiem. Bet vēl lielāka summa, vairāk nekā 101 tūkstots eiro, atvēlēta centrālo durvju nomaiņai. 2 gadus pēc ēkas eksploatācijas secināts, ka durvis rada pārāk lielu caurvēju.
Līdz šim bija parastā tipa durvis. Nu, vēroties vaļā, veidojās caurvēši, tātad klientu daļā, tur, kur cilvēki gaida, uzgaida, bija šis caurvēši, kas arī nu, nelabvēlīgi ietekmēja gan darbinieks, kas ikdienā uzturās, un strādā šajās telpās gan arī pašas klients, kuri nu, gaida savu kārtu. Līdz ar to tika pieņemts lēmums izveidot šādas te virpuļu durvis, kas novērš šo te caurvēju iespēju. Arī šeit netiek izmantot valsts budžeta naudu, tas viss ir no iekšējiem apsaimniekošanas rezervēm. Minētā summa esot bijis konkursu lētākais piedāvājums. Turklāt tuvākajā laikā ēkā tiks ieguldīts vēl, jo ir izsludināts vēl viens konkurss par izmaiņām sienu tipos. Vids Latvijā ir kļuvis par korupcijas simbolu. Iestādes ierēģņu īpašumu un ienākumu deklarācijas vien varētu būt par pamatu uzsākt izmeklēšanu un visticamāk pārcelt daudzus no viņiem uz vietām, kur debesis redz rūtotas, tikai ne Latvijā. Jo Latvija ir, gandrīz pateicu, kļūsi. Nē, pataisīta par bedriņu, netaisnība, korupcija, bestiesiskuma un parazību varas bedre. Geogrāfiski un skaitliski mazā Latvija kļuvusi par korupcijas lielu valsti. Drīz vien daudziem Latvijas iedzīvotājiem kļūs skaidrs, ka galvenais uzdevums nav pildīt valsts kasi, bet gan terorizēt tautu. Oligarhiem un citiem liela mēroga blēžiem un zagļiem tas klāt neķeras. Sākas dažādu jaunu nodokļu, sodu un nokavējumu naudu ieviešanas laiks. Varturu ekonomiskā terora un bezprecedenta nekaunības laiks. Vid faktiski ir paramilitāra institūcija, kuru varētu saukt par jauno čeku ar tīklveida struktūru vidām. Tāpat kā vecajai čekai bija un ir bestiesas tiesības izsekot, okšķerēt, bloķēt kontus bankās, atņemt naudu un citu kustamo un nekustamo mantu, pratināt, vajāt un sodīt. Viņiem ir pat sava policija, finanšu policija.